Romantiskā un graciozā gaisotnē Rundāles pilī aizvadīts pirmais Latvijas simtgadnieku salidojums. Tas vienkopus pulcināja 35 Latvijas valsts vienaudžus, kuriem šobrīd ir 100 vai vairāk gadu. Kā stāsta pasākuma organizatori biedrība Rasa, šāds pasākums ir unikāls nevien Latvijas, bet Baltijas un arī Eiropas mērogā. Augstu vērtējot Latvijai tik nozīmīgos dzīves stāstus, pasākumu ar savu klātbūtni pagodināja arī valsts prezidents Raimonds Vējonis ar kundzi un Saeimas priekšsēdētāja Ināra Mūrniece. Pēc kopīgas fotografēšanās un sirsnīgām sarunām teju ar katru simtgadnieku, sekoja svētku mielasts, galdā ceļot ēdienus, kas gatavoti pēc centēvu receptēm un cienāšanās ar īpašo simtgades kūku. Kā liecina paši Latvijas vienaudži, šāds salidojums ir kā novērtējums viņu dzīvei un Latvijas labā paveiktajam. Ja valsts mēroga, valsts augstākās, valsts amatpersonas ir kopā ar mums, ja mēs aicināti tur pie tikties ar viņiem, un ja viņi mūs uzrunā, tas ir liels gods. Jo tas ir pirmais gadījums, ka tik daudzi latvieši simtgadnieki. Es gribu teikt tā, ka viņi jau agrāk arī bijuši, bet agrāk neviens viņiem nepievērs uzmanību. Cilvēks nodzīvojis 100 un vairāk gadus ir aizgāju viņā saulē un neviens par viņu nezināja. A tagad visu maz, kā saka, cilvēks ir mūžu nodzīvojis un tomēr ir, tiek tas ir kaut kur dokumentēts, ko viņš savā mūžā ir darījis, ko viņš ir redzējis. Labāk sakot, Latvijas vēsturi. Katrs simtgadnieks ir viens no tiem, kas veido arī bijušo Latvijas nesošo vēsturi. Arī mēs, Vidzemes televīzija, pievienojamies sveicējiem un Saeimas priekšsēdētājas teiktajam. Tā ir liela Latvijas un jūsu pašu bagātība, ka esat nodzīvojuši garu un notikumiem bagātu mūžu, aizvien esat dzīves priecīgi un enerģijas pilni cilvēki. Jūs mums sniedzat unikālu dzīves pieredzi, gudrību un neatkārtojumus dzīves stāstus.